Sveiki, mani sauc Andrejs. Draudz, esmu kā gadu uz Inkoteru devo, jo gribētu tikt galā ar nepiedošanu atkarībām. Bērnimā biju negribēts bērns, vecāki mani sita un nedeva ēst. Tā rezultātu ieguva lielo atstumtību. Vecāki mani atņēma, jo viņi dzēra. Tev kļuva par bomdzi un nodzērās un nomira. Dzīvoju bērnamā un vēlāk mani pieņēma, kā aizbildniecībā pirms iepazinu Dievu man bija tukša un bezjēdzīga dzīve. Un dzēru un smēķēju. Pirmoreiz mani nogrizāja uz ielās un tā nokļuvu mājas grupiņās Inkoterā, piedzīvoju tēva mīlestību, piedevu un ieguvu spēku pateikt mammai, ka es viņu mīlu. Saņēmu spēku dzīvot svētu dzīvi un tiku vaļā no atkarībām un nešķīstības, kas neskatās uz to, ka biju labā laiku draudze vilkās man līdzi. Esmu ticis vaļā no atstumtības, zinu, ka man mīl Dievs un cilvēki. Es pats esmu kļuvis drosmīgāks komunicēt ar cilvēkiem. Pirms tam biju grūti virzīties uz priekšu dzīve, neredzēju savu nākotni, bet tagad redzu lietas, ko gribu izdarīt. Un zinu, ka Dievs man ir paredzējis skaistu dzīvi un man ir drosmi apņemšanas izdarīt lietas, ko agrāk nevarēju. Inkoterā piedzīvoju Dievu piepildīto svēto garu. Tagad gribu vairāk kalpot Dievu un evangelizēt. Esmu priecīgs, kā nokļuvuši šī draudze. Esmu ieguvis labus draugus un jūtos kā mājās. Visiem novēlu tiem, kas nav bijis Inkoterā, tiešā aizbraukt, jo tur var piedzīvot Dievu un iemīlēt Dievu un iegūt spēku sakārtot dzīvi. Paldies!